Čau, mani dārgie draugi! Ja jums patīk spēles, gaming video, tutoriāli un strīmi, tad šis video ir tieši tev. Vai, nu, labi, man. Ko es gribu šajā video pateikt? Jūs zināt, ka gaming datori maksā ļoti dārgi. Un es domāju, pirms gaming detaļas, un es ieguldīšu tās visu detaļas vienā vecajā lielajā datorā, lai es tiešām varu pievilkt GTA 5 bez lagiem, Mafia 3 un visādas tādas spēles, bet man vajag naudu. Un tāpēc ej apakšā un noziedot naudu. Abonējos, bet laika un būs labi.